Skandalozais aizsardzības ministrijas līgums par armijas pārtikas apgādi tiks izbeigts no šā gada 31. decembra. Par to ministrija vienojusies ar pretiesiskā iepirkuma konkursu uzvarētāju uzņēmumi Zīteri LVLZ. Turpina kolēģis Ģirds Virbulis. Iepirkuma konkurss par armijas apgādi, kurā uzvarēja Zīteri LZ, noticis ar veselu virkni pārkāpumu vai kļūdu, secinājusi valsts kontrole. Sākot ar vajadzību apzināšanu, kurš tā šoreiz nenotika bruņotajos spēkos, bet tā notika aizsardzības ministra izveidotās darba grupas ietverā. Visbeidzot, protams, arī ar kļūdām, kas tika pieļautas jau iepirkuma komisijas darbā, gan neizraugoties atbilstošu pretendentu, kurš neatbilda kvalifikācijas prasībām, gan nosakot pārmērīgu līguma summu, kur neatbilda centralizētā iepirkuma plānā noteiktajam apjomam. Gan arī neveicot pietiekam uzraudzību un pāraudzību. Valsts kontrolas revīzijas rezultāti lielā mērā sasaucas arī ar aizsardzības ministrijas dienestu pārbaudē secināto. Šodien informēja aizsardzības ministra Ināra Mūrniec. Tādēļ sadarbība ar Zīteri LZ neesot iespējama. Ar konkrēto uzņēmēju panākta vienošanās par līguma pirmstermiņa izbeigšanu pusēm savstarpēji vienojoties. Tātad vēlreiz līgumu izbeigsim pirms termiņa, valsts zaudējumus necietīs. Saskaņā ar pušu vienošanos līgums tiks izbeigts ar šī gada 31. decembri, bez kādām pretenzijām no komersantu puses. Ātrāk to laust neesot iespējams, jo jāīsteno jauns iepirkums par pārtikas preču piegādi bruņoto spēku vajadzībām. Darbs pie tā jau esot sākts. Armijas apgādi Zīteri LZ sāka šī gada marta sākumā. Šajā laikā bruņotie spēki iegādājušies pārtiku par nepilnu 1,5 miljonu eiro. No tā uzņēmums Zīteri LZ par piegāžu organizēšanu un loģistiku saņēmis aptuveni 30 000 eiro. Prognozējams, ka atlikušajos 6 mēnešos uzņēmums saņems vēl vairākus 10 000 eiro. Pēc šī brīža pasūtījumiem mēnesī mēs samaksājam Zīteriem par šiem 3% apmēram 12-14 000. Tad, saskaitām atlikušos 6 mēnešus, tas būs summa. Aizsardzības amatpersonas uztver, kaut arī Zīteri LZ uzvarēja prettiesiskā konkursā. Savas līgumsaistības uzņēmums pildot korekti un cenas par piegādātajām precēm un pakalpojumiem esot atbilstošas tirgus situācijai. Tādēļ šī ikdienas sadarbība nekādus zaudējumus valsts budžetam neredot. Aizsardzības ministrija līdzinējo dienestu pārbaužu rezultātā no darba atbrīvojusi jau 2 personas. Vēl 2 izteikts rājiens, bet vēl tiek turpināts pārbaudes par vairāku citu amatpersonu iesaisti šaubīgajā iepirkumā. Par notikušo kriminālu procesu sācis arī korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs. Ģirds Zirbulis, Māris Jurgensons, Incivans, Latvijas televīzija.